šī gada festivāla tēma ir pasaule citācija. Ar Valmieras vasaras teātra festivāla bērnu un jauniešu programmas direktoru Jāni Znotiņu sazinos, lai vairāk uzzinātu par festivāla kopējo ideju un tēmu. Jānis ar aizrautību stāsta par gaidāmo festivālu, jo arī paša ikdienas darbs saistīts ar bērniem un pusauģiem. Līdz šim ir bijis tā, ka arī vēl joprojām ir, ka mēs izvirzam mūsu apmeklētāju tieši domāt par bērniem un pusauģiem. Bet šī tēma pasaules citācijām arī paver tādu iespēju, ka arī pusauģi un bērni var paskatīties uz pasauli ar pieaugušo acīm. Ar to es domāju, ka bieži vien pusauģi varbūt nesaprot, kāpēc viņi vecāki ir tik labi vai kāpēc viņi vecāki kaut kādos brīžos krīt uz nerviem un traucē dzīvot. Un arī bērniem, lai vairāk izprast, tā galvenā tēma un tas īsākos vārdos sakot ir empātijas jautājums. Manuprāt, vispār sabiedrībā kā tādā mums pietrūks empātijas. Un ko nozīmē empātija? Empātija nozīmē spēja iesties citu cilvēku kādā. Un tas ir ļoti, ļoti būtisks jautājums. Pirmkārtām strādājot ar bērniem un pusauģiem, jo tu nevari sagatavot izrādi bērniem un pusauģiem, neiejūtoties kā minimums viņu ādā, neiztēloties, kā ir būt šodien pusaudzim vai bērnam. Un, protams, ir nepieciešams iet arī nākamais solis, ko arī festivāls veids ar Bērnu jauniešu teātra institūtu ir pašiem māksliniekiem sevi izglītot šajā vietā. Pasaules citācīm šos vārdus izvēlējos tāpēc, ka tas ir plašāks. Tad nav konkrēti, teiksim, mēs varētu arī teikt pasaules pusauģi vai pasaules bērnu acīm, bet citācīm tas nozīmē, ka ierobežot šo tēmu var tikai tavu fantāziju. Nu, tu var aizfantazēties un kāpēc ne arī saprast, kā jūtās daba šobrīd uz mūsu zemeslodes, kas arī, protams, pusauģiem ļoti aktuāls tēmas, kā dzīvnieki jūtas, kā vispār pilsētu vide, kas ir būtiska festivāla sastāvdaļa, un arī mūsu vasaras skola, arī šogad arhitektu vasaras skola ņems dalību. Tāpēc ir šis vārdu savienojums pasaules citācīm, kas liek mums domāt par citiem, ne par sevi. Jā, tā tad es saprotu, izrāžu veidotāji ļoti daudz šo tēmu tad ievīst savos darbos. Un, jā. Vai arī kaut kā sastrādājāties ar pašiem jaunajiem cilvēkiem, es domāju, gan bērniem, gan jauniešiem, kas arī tik iesaistīti varbūt kaut kādā veidā jau šajā ideju rašanās brīdī? Jā, par to arī ļoti, ļoti būtiski ir jādomā. Bērni jauniešu tādus, kā tāds Latvijā ir kļūs laikmetīgs. Es tā varētu izteikt, nu, liela daļa ir sapratuši, kas ir laikmetīgs teātris bērniem pusauģiem, bet, protams, tajā mēs varam attīstīt. Īstenībā katru gadu, bet ar šogad mēs mēģinām spēt nākamo soļu. Soļas ir tieši pašas šīs bērnu un pusauģu iesaistīšana. Mākslas radīšanā, tas, protams, nevienā brīdī man māksliniekam nav kā obligāts uzstādījums. Un tāpēc mēs arī par to domājot uzaicinājām Kristi Burāni, kas ļoti profesionāli un ar pieredzi tieši šajā jautājumā iesaistīt pašu skatītāju, kam tas ir domāts. Un jā, Krista ir iesaistījusi pusauģis 12 plus gadu vecumā, kas rada viņai stāstus par pasaules glābšanu. Un viņa jau aktīvi strādā no gada sākuma, cik man zinām, stāsti jau ir radīti, un tagad vasaras sākumā sāksies to ieskaņošanas darbs, tad atbildi ir tāda, ka es aicinu mākslinieks un par to mums noteikti ir jādomā. Festivāls arī par to domā un spēr nākamos soļus, tā kā noteikti mums būs. Un viena izdāve jau ir pilnīgi skaidrs, ka tā ir radīta kopā ar pusauģiem, un tad arī pārējie mākslinieki, kad man uzdod kādas jautājumas, un ja viņi kādreiz nonāk kādā strupceļā, un pajautāt viņiem pašiem. Izrāžu veidotāju vidū Valmieras vasaras teātra festivālā jau sevi apliecinājušie režisori Paula Pļauniece, Toms Trēnis, Klāvs Mēlis un vēl citi zināmi mākslinieki. Jānim Znotiņam jautāju. Vai ir arī kādi jaunie tātad izrāžu veidotāju autori, kas pirmo reizi nonāks Valmieras vasaras festivālā? Jā, ir. Ātra atbilde un tas garākais stāsts ir tāds, ka Valmieras vasaras teātra festivāls jau no pašiem pirmsākumiem ir ļoti aktīvi vienmēr atbalstījis jaunos māksliniekus. Un tāpēc mums ir radīts Bērnu jauniešu teātra institūts, kam
debija bija pagājušajā gadā, kur tika uzņemti 8 dalībnieki, turklāt jāuzsver, ka ne tikai režisori. Lietas par bērniem un jauniešiem, viņus jāizprot visiem, nu, no, sākot no producentiem un tehniskiem darbiniekiem līdz režisoram. Tāpēc mums bija režisori, scenogrāfi, aktieri, dramaturgi. Un jā, mums ir Māra Uzuliņa, kas ir bērni jauniešu teātra institūtā, viņa pagājušajā vasarā pie mums mācījās. Tad kopā mēs apspriedāmies un izvēlējāmies piedāvāt Mārai realizēt savu ideju, izrāda ar šobrīd darba nosaukumu Bumba. Tas ir tāds viņas nākamais solis, un Māra Uzuliņa ir mūsu pirmais jaunais tāds, kas ir izgājis to mūsu skolu. Jā, skolu, bet to mēs viņu tā kā nebaidāmies, jo tas mums ir tā kā arī plāni to visu attīstīt un iet uz priekšu un kā tālāk izglītības programmu, kur ir iespējams vienkārši cilvēkiem, kas ir pabeiguši kultūras akadēmiju vai vēlās sevi tālāk pilnveidot un specializēties kādā no teātra mākslas jomām. Šis ir mūsu piedāvājums. Horeogrāfes Lienes Gravas pirms 2 gadiem Valmieras vasaras teātra festivālam veidotais iestudējums pusotras nu pat saņēmis dejas balvu, kas novērtēts kā labākais dejas iestudējums bērniem un jauniešiem. Kas Lienai padomā šovasar? Sazvanu horeogrāfi dienā, kad viņa ieradusies Valmierā lūkot savas jaunās festivāla izrādes norises vietu. Nu, es tieši šodien, jā, ar savu daļu no komandas mēs te braucam lūkoties, un īstenībā nē, mēs vēl esam meklēšanas tādā stadijā. Tā kā šodien ir tā diena, kad, nu, tas īstenībā ir tāds, es atceros, ka es meklēju to, ka es taisu izrādu pusotras. Tas ir viens no tādiem interesantākajiem momentiem, tajā pilsētu vidē tu iebrauc, bet domā, kur tā ideja piestāvēt, un tad mēs šodien arī tieši skatāmies un meklējam. Izrāde pusotras, tas bija daļēji tā kā mājas pagalms, bet tomēr jūs izmantojāt arī māju. Cik svarīga tā vieta, droši vien jūsu gadījumā ļoti svarīga? Nu, viņa ir ļoti svarīga, dēļ tā pirmām kārtām vidē jābūt tādai, lai var tur dejot. Un otra, kas ir, protams, ir svarīgi, lai atbilst idejai šī te vide. Vai varam jau mazliet uzzināt par šīs jaunās izrādes ideju? Jā, šogad gribētos runāt par pusaudžu lietām, pusaudžu problēmām, un tad tā ideja būtu pusaudžu pirmās pieredzes, kuras pārsvarā beidzās vai nu ļoti mulsinoši vai neveiksmīgi. Vairāk savu tādu humoru paskatīties uz šīm te lietām, pasmieties par tām, atcerēties, kā mums pašiem ir gājis šajā vecumā, un tas vairāk būtu ar domu, kad nekas, ja tev nesanāk ar pirmo reizi, tas nāk, varbūt ar otro vai trešo vai ceturto, bet tas ir tāds dzīves treniņš, un tev ir jāmēģina vēl un vēl un vēl un vēl. Nu, kamēr tas pats es apmierinās ar šo rezultātu. Nu, tas vairāk būtu saistībā arī kaut kāds lietas ar pretējo dzimumu. Tur pirmais randiņš, pirmā deja, pirmais kūps un viss, kas, teiksim, ir tāds pirmais. Un tāda apakštēma varētu vēl būt tāda, ka mūsdienās, man liekas, ļoti daudz kas notiek telefonos, tur Facebook, Instagram, TikTok, kas tik par tiem jauniešiem vēl nav. Nu, tāda socializēšanās, nu, vēl pie tam Covid laika apstākļos, nu, ka viss notiek tajā telefonā. Bet man liekas, ka šīs lietas vienmēr būs aktuālas un viņi savu telefonu, tu nekad, vismaz es tā gribētu ticēt, tu nekad savu telefonu mums nevarēsi iegūt. Nu, šīs pirmās reizes saucamās. Un, nu, tas ir par tādu kopā būšanu, socializēšanos, par to, ka pusaudzim ir svarīgi būt grupā un savā kompānijā un vairāk par tādām tēmām. Tā pusaudža tēma vispār ir ļoti, ļoti tāda, teiksim, uzmanīga un jādomā, kā to visu parādīt, bet uz pusotru mana auditorija vairāk bija tāda mazāka bērna un viņu vecāks, kas kaut kā gribējās šogad pamēģināt iet jau uz rusiņu tādu vecāku auditoriju, kas jau būtu nu, tāds pusaudz vecums un, protams, arī viņu vecāks to varētu skatīties, lai arī viņiem būtu interesanti
noteikti pret šo tēmu jāizturās tā ļoti ar tādu tiešām respektu, apzinot to. Jā. Liena, man šķiet, ka jums tas Valmieras vasaras teātra festivāls ir tāds veiksmīgs festivāls, jo prieks par to, ka jūs ieguvāt nu, pavisam nesen dejas balvu. Domāju, ka arī jūs tas iepriecināja. Protams, tas bija īstenībā, es tiešām ļoti priecājos par šo balvu un es domāju, ka šī balva ir arī pelnīta, jo mēs tiešām ieguldījām ārkārtīgi lielu darbu un tā izrāde, man liekas, bija tiešām veiksmīga un cilvēkiem viņa patika un man bija prieks, ka patika arī ne tikai bērniem, bet arī viņu vecākiem. Un tad sanāk diezgan daudz reizi viņu parādīt, un man bija prieks, ka skatītāji bija interesēti, ka vienmēr bija pilns. Nu jā, arī tādas labas atsauksmes bija. Tā kā tas jau, protams, man dod arī pašai, kā horeogrāfai, tādu drošu sajūtu, kad ir, es esmu pareizā ceļā, un jau tā bija man pirmā bērna izrāde, jo es nebija nekad pirms tam šādā veidā domājies. Un tas ir tāda, teiksim, tāda lielāka ticība saviem spēkiem. Jā, un dejas izrādes Valmieras vasaras teātra festivālā nav nekas neparasts. Jā, šis festivāls ir tiešām brīnišķīga iespēja, un es ārkārtīgi priecājos Jānim Znotiņam, ka viņš man ir uzaicinājis atkal. Un, jā, man liekas, tas tik skaists pasākums, tik ģimenisks pasākums un arī ļoti radošs, un tur vienmēr ir tik labi darbi. Liena Grava kopā ar pieciem dejotājiem sākusi darbu pie jaunās izrādes, ko skatītāji iespējams ieraudzīs jau jūlijā. Kā uzzina no Jāņa Znotiņa, arī Pamelas Butānis un Ances Muižnieces staigājumā izrāde tiks rādīta jūlijā, pirms festivāla galvenās norises dienām, kas būs 6., 7. un 8. augustā. Vēl pievērsīšu uzmanību festivāla vizuālajam risinājumam, kas pirmajā acu uzmetienā varbūt atgādinās vien salaustu mobilo tālruni. Dziļāk ielūkoties aicina Jānis Znotiņš. Un mēs ar Kristapu Kramiņu, kurš ir šī gadā festivāla vizuālās identitātes autors, par to daudz domājām, un mēs tā kā ījūtamies telefonu ādā, nu, kā viņi jūtās, ka par viņiem slaika tikai slikti runā, ka viņi tā, viņi šitā. Balsoties uz pasaules citācijām, un teiksim, mēs ieraudzījām to telefonu, un mums tik ļoti iepatikās tā ideja, ka arī sasis telefonam ir kaut kāda pielietojums, ka ir kaut kāda viņam otrā dzīve, ka viņš nav vienkārši tikai tad, kad viņš ir uzlādāts un var pilnu bateriju, un jaunākais modelis, bet arī vecāks kaut kāds viņam var piecīt otro dzīvi. Un tas arī ir tas, ko mēs gan pieaugušiem, gan bērni gribu parādīt, ka tas lietas var izmantot, un jautājums ir tikai no kuru katru punktu mēs paskatāmies, jo nevarēja iedomāties, ka tūplānā sāka bildēt, kur visādi telefonu māciņas, un bez visādiem dzīvniekiem izskatījās, un pēc kā tik nē, robotiem un viss pārējais. Tāds vizuāls stāsts par pasaules situāciju, kas būs arī visām izrādēm un visiem notikumiem, kas būs festivāla laikā, būs teikt, atsevišķi šāds atpazīstamības tēls, ko cerams arī mums izdosies arī iedzīvināt pilsētvidē. Izrādēm pagaidām darba nosaukumi, kas iespējams mainīsies, tādēļ tos īpaši neizceļu. Arī izrāžu vietu meklēšana radošām komandām sāksies vien mājā, kad viss kļūs koši zaļš, jo, kā atklāja Jānis Znotiņš, nereti atrodot vietu agrā pavasarī, pavisam citādi izvēlētā spēles vieta radošai komandai atklājas, kad lapas saplaukušas.